Re, viss ēters ir te! Visatļautības simbols totalitāro režīmu slavinātājiem. Tik skarbi publiskās atmiņas centrs kritizē Saeimas atbildīgās komisijas lēmumu tālāk nevirzīt likumprojektu, kas paredzēja komunistiskā režīma un rusifikācijas gaitā piešķirto ielu nosaukumu nomaiņu. Viens no šāda lēmuma iemesliem likumprojektā bijis pārāk daudz nepilnību. Publiskās atmiņas centrā šādai kritikai nepiekrīt, un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Likumprojekts paredzētu pašvaldībām pienākumu mainīt to ielu nosaukumus, kuri reiz piešķirt, lai slavinātu komunistisko režīmu vai kādu okupācijas režīmu augsti vērtātu personu. Komisijas sēdē sākās diskusijas pieminot dažādus dzejniekus un rakstniekus. Nav skaidrs, kā un kurš izvēlētos maināmo ielu nosaukumus. Es domāju, ka šis likums ir vajadzīgs, bet viņš ir vēl precizējams, tāpēc, ka ļoti, ļoti svarīgi būtu tieši ar komunismu teroru saistītos nosaukumus likvidēt, bet mums ārkārtīgi jāsargās no raganu medībām, lai mēs nelikvidējam savu kultūru un mākslinieku, zinātniekus, rakstniekus, dzejniekus. Tāpēc, kad es pati esmu piedzīvojis to, ka vienkārši šie cilvēki ļoti talantīgi kultūras pārstāvi ir vienkārši dzīvojuši padomu laikā. Tieslietu ministrijas veidotais likumprojekts atbalstu neguva. Komisijas priekšsēdētājs balsoja par, bet atzīst, ka likumprojekts bija vājš. Viena atbilde, kas likumā nav iestrādāts, ir mehānisms, kurā brīdī, kura institūcija noteiks to, kas ir jādara šo ielas nosaukumu. Uzdot to 43 pašvaldībām, tā teikt, pēc sava saprašanas lemt, nu, vieniem tur būs ķempas iela, vieniem nebūs, un tā tālāk, nu, tas nav, nu, tas skaidrs, ka tas nav jēdzīgi, vai ne? Un likuma iesniedzēji, tā teikt, šo lietu nebija pārdomājuši. Tam piekrīt arī Aigars Bikše. Viņš uzsver, ka pilnveidošanai būtu nepieciešams ilgāks laiks, un šī Saeima to nepaspēs pilnveidot. Mēs taču beidzam darbu. Es domāju, ka lai nākošie deputāti skata to jautājumu un domā un risina, jo tas, par ko man visvairāk bija aizdomas, kad tik grib, nu, virzīt tajā ātrajā kārtībā divos skatīt lasījumos, un manuprāt, tas absolūti nebija likums, kuru var izskatīt divos lasījumos ļoti ātri. Deputātiem nepiekrīt publiskās atmiņas centrs. Viņu pausto saucot par pseido argumentiem. Šeit nekas netika atlikts. Likumprojekts tika noraidīts. Visi argumenti, lai nevirzītu konceptuāli komunistiskā totalitārā režīma nosodījumu publiskā telpā pieņemšanai Saeimā, ir pseido argumenti. Okupācijas varas pārstāvju slavināšana publiskajā telpā nav tikai morāls, bet arī nacionālās drošības jautājums. Faktiski ar šo Saeimas lēmumu šodien tiek dots visatļautības signāls dažādām grupām, kas uzskata, ka totalitārā režīma simbolu slavināšana Latvijā ir pieļaujama. Publiskās atmiņas centrā arī min, ka ir vairākas pašvaldības, kurās ielu nosaukumi, kas veltīti, piemēram, PSRS armijas pārstāvjiem, jau sen ir nomainīts. Bet to atsakās darīt, piemēram, Daugavpils pašvaldība, un tāpēc šāds likums ir tik svarīgs. Dāvids Frenerfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.